konkursā Kuldīgas novada uzņēmēja un amatnieku gada balva 2019 brīvdienu māja raksti izvirzīta kategorijā Tūrisma uzņēmējs 2019. Brīvdienu mājas saimniece Aija Pušīlova priecājas, ka aizvadītā sezona bijusi laba. Pieprasījums ir liels, uzņemti viesi pat no ļoti tālām zemēm. Latviskā garā iekārtotā naktsmītne ir omulīga un atrodas tikai nedaudz ārpus Kuldīgas centra. Daudz darba un laika telpu remontēšanā ieguldījis saimnieks Oskars Oficiers, bet telpas iekārtojusi Aija. Pati arī piemeklējusi atbilstošus traukus un nodrošina telpu dekorēšanu svētkos. Viesu mājā raksti var izguldīt 14 cilvēkus, bet vēl 4 cilvēkus citos šai pašai ģimenei piederošajos apartamentos romānce Kuldīgas vecpilsētā. Es negribu būt vien pat, man patīk komandas darbs, un līdz ar to es meklēju taisu, un ir tagad iespēja attīstīties taisu, un es izvienu savu komandu, un man nav tikai vienai pašai.